Re, viss ēters ir te! Kad citas valstis meklē atrunas, Latvija palīdz Ukrainai. Tā šodien attālināti uzrunājot Saeimas deputātus sacīja Ukrainas prezidents Valdimirs Zelenskis. Viņš pateicās par Latvijas atbalstu un aicināja Eiropā cienīt katras tautas nozīmi, lai uzvarētu Krievijas agresiju. Un plašāk stāst Madara Līcīte. No trīs Baltijas valstīm Valdimirs Zelenskis nebija uzrunājis tikai Latvijas parlamentu. Viņš uzrunā no Kijevas pateicās par palīdzību, ko Ukraina saņēma no Latvijas valsts un iedzīvotājiem. Labdien, dargi draugi! Sprimājate našu borbu za slobodu. Jūs uztverat mūsu cīņu par brīvību kā savu personīgo cīņu, un tas tiešām tā ir. Jo tieši mums Ukrainā tiek lemts par likteņiem, par mums visiem, par Eiropas iedzīvotājiem. Kad citas valsts meklē atrunas, jūs bijāt to vidū, kas rīkojās, un jūs turpināt to darīt un palīdzat mums maksimāli gan drošības jomā, gan humānajā palīdzībā. Un parādat savu attieksmi pret mūsu pilsoņiem, kas atrod pagaidu patvērumu Latvijā. Ukraina vienmēr atcerēsies jūsu palīdzību. Vienlaikus Zelenskis vērs uzmanību, kamēr vienas valstis palīdz, citas, kas ir vareni subjekti, paliek nomalē un pacieš kritiku par liekulību, gļēvalību, dobultiem standartiem. Viņš to saista gan ar izdevīgumu meklēšanu, gan cerību nomierināt Krieviju. Ir cilvēki, un ir arī no dažiem stiprajiem šīs pasaules cilvēkiem, kas domā, ka ne visām tautām ir nozīme, kuri uzskata, ka par kādu tautu varētu vienkārši aizmirst, ka varētu mēģināt, lai mēģinātu saglabāt mieru. Lai pagaidu miers, lai tikai ilūzija miers, lai tikai miers, kura cena būs 10 000 cilvēku, kas tiks nogalināti. Miljoni deportēti, un daudziem cilvēkiem tiks atņemt viņu dzimteni. Viņiem tas ir normāli, miers par citu cilvēku dzīvības cenu. Bet tam nav jābūt normāli. Paldies, Latvija! Slava Ukraiņa! Zelenska uzrunas noslēgumā Saeimas priekšsēdētāja uzsvēra, ka mēs vienmēr būsim taisnīguma, brīvības, demokrātijas pusē. Tas nozīmē, mēs vienmēr būsim Ukrainas pusē. Līdz ar deputātiem Zelenska uzrunas Saeimā noklausījās arī premjers un valdības ministri. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.